Šogad jūras svētku tēma ir kāzas. Organizatoriem nebija šaubu, ko aicināt par vadītājiem. Protams, Valteru Krauzu un Baibu Sipenieci Gavari. Par to vienojās jau marta mēnesī. Vakar plašsaziņas līdzekļos tika informēts, ka Baiba Sipenieci Gavari atteikusies vadīt Ventspils jūras svētkus. To mēs uzzinājām no Radio 101, intervijas Radio 101, kad viņa vakarā paziņošot. Un tad es viņai zvanīju. Vai tā ir taisnība, jo viņa jau pat nebija neko teikusi, Zolīte cilvēki parasti jau brīdina. Un tad viņa man atvainojās, ka viņa ir gribējusi pateikt pirms intervijas, bet nu, visādi apstākļi tur bijuši, ka viņa atvainojās, ka viņa pārliecība viņas ir mainījusies un viņa nevar vadīt šo pasākumu. Jā. Baiba stāsta, ka atteikums saistīts ar pēdējiem notikumiem valstī un ka tas ir veids, kā viņa personīgi protestējot pret jebkāda veida oligarhu darbību, kas pēc viņas domām pārvalda mūsu valsti. Pietiek burkšķēt virtuvē, vajag rīkoties pašam un vajag kaut ko darīt lietas labā. Protams, ka var iet veco ierasto ceļu stāvēt pie saimnes ar plakādu, bet manuprāt, tas ir noliet jau etaps un vajag sākt ar sevi. Kas tad notiek apkārt? Notiek apkārt trīs ārkārtīgi bezgaunīgi cilvēku pakaļa, absolūta likuma ignorēšana, savas naudas, varas demonstrēšana. Populārā televīzijas seja uzsver, ka viņai nav pretenziju pret pašiem Ventspilniekiem, turklāt viņas pašas vecmāmiņa dzīvojuši šajā novadā. Tomēr uz vienas skatuves ar oligarhu, Ventspils mēru, viņa stāvēt nevēlas. Ļoti ceru, Ventspilnieki, ka mēs satiksimies kādreiz. Mēs satiksimies, bet pat labāk, ka man būtu jāstāv uz skatuves un smaidu jāpiesaka pilsēt galva. Es būtu ļoti lielā pretrunā ar savu sirdsapziņu. Ventspils kultūras centra vadība nesaprot, kā tautas svētki var būt saistīti ar politiku. Baibu, tāpat kā Valteru, aicināja kā pieredzējušus kāzu svētku vadītājus. Par cik viņi ir populāri vedēji Latvijā, tad mēs viņus redzējām tais lomās. Ja? Protams, ka mēs esam atraduši risinājumu. Pasākums jau notiks, svētki būs. Potenciālo nu jau bijušo jūras svētku vadītāju uzskatus kultūras centra vadība apstrīdēt nevēlas. Neskaidrs vien paliek fakts, kāpēc par Baibas Sipenieces Gavaras lēmumu varēja vispirms uzzināt plašsaziņas līdzekļos, nevis no viņas pašas. Gita Mātiņsone, Tatjana Saksaganska, Inģi Žodziņš, Kurzemes televīzija.